Sveiki! Sveiki! Tātad uzdevums ir tā, ka jums ir jāiekārto viesu istaba, sapa viesu istaba. Un ir jāizvēlās preces no deko centra saloniem. Bet, lai uzdevums būtu mazliet sarežģītāks, tad jums šīs preces ir jāatlasa 60 minūtēs. Jau sākas? Oh, okay. Es jau atskaitu laiku. Labi. Good luck. Čau. Čau. Es domāju, ka es sākšu ar durvīm, jo durvis ir visa pamats. Labas durvis būs pirmais posms, no kā es sākšu. Pēc tam būs grīdas segumi, bet tas pēc tam. Sāku ar durvīm. Baltas durvis, gaiša grīda, kas man ir jāsameklē. Lūk arī ir. Hei, mazliet lētāks, kas man arī der. 21, 18, ideāli. Lampas. Es vēlos melnu, lielu lampu. Stāvlampa, yes. Kas ir ražotāja valsts? Tas ir Vācija. Vācija. Nav Ķīna, tas man der. Draugi mīļie. Respektīvi, viesi paliks pa nakti. Ballīt ar nakšņošanu. Ātri uzskrēju arī uz otro stāvu. Un laiks tikšķi uz priekšu, tad Salvadors noteikti būs mans sabiedrotais. Braucam tālāk. Seko līdz Deko centrs Facebook lapai, lasi interjeru katalogu un piedalies konkursā.